Sanīt, šodien jau labā gāja, vai ne? Jā, izdevās sakārtā šaušana. Es atradu niansi, kuru es vakar vienkārši palaidu garām. Es sapratu kļūdu. Tāpēc arī piešaudē bija vairāk kopums. Nu, nebija izmētāti šāvieni. Un tas arī izdevās. Kas bija tā nians? Tas bija elkoņa novietojums. Tieši guļošu pozīcijā. Nu, bija tā, ka vakardien piešaudē es jūtu, ka nav stabili. Nevar savākt to čupiņu, lai nu, varētu noteikt kādas korekcijas veikt. Trasa arī šodien ātrāk, vai ne? Jā, trasa bija pavisam savādākā nekā vakar. Vakar bija pavasara sniegs, riktīgi slapš. Nu, neslīdēs, lai pa šodien jau aplidojas un daudz ātrākā. Tai novraucināt nebija bīstami? Nu, es labāk pievarmzēju, lai nebūtu tā, ka mani izmet no trasas laukā. Šodien jau bija labāk nekā vakar. Ko vēl jāpieliek, kas vēl jāuzlabo nedēļas nogalē? Vēl divi starti, vai ne? Nu, lai būtu nu, vismaz šāds slēpums vai pat ātrāks un mazāk kļūdas šaušanā. Vēl kaut ko, nu tā. Super, lai izdodas. Paldies. Paldies.